Nu jau gandrīz pusgadu Daugavpils sporta medicīnas centrs, kur pastāvīgi tiek uzraudzīts pilsētas jauno sportistu fiziskais stāvoklis, darbojas kā Daugavpils bērnu veselības centra struktūra vienība. Šajā laikā panākt ievērojami uzlabojumi centra darbībā, gan palielinot tā darba kapacitāti, gan paplašinot piedāvāto pakalpojumu klāstu un pieejamību. Daugavpils sporta medicīnas centra darbības uzlabojumi notika pakāpeniski. Vispirms 2021. Gadā tas no Daugavpils olimpiskā centra telpām pārcēlās uz Daugavpils universitātes korpusu parādes ielā 1. Tas deva atspērienu iestādes materiāla tehniskās bāzes uzlabošanai. Jauno sportistu veselības pārbaudes sāka īstenot daudz plašākās un labāk aprīkotās telpās. Centra pievienošana Daugavpils bērnu veselības centram savukārt ļāva paplašināt jaunajiem sportistiem pieejamo pakalpojumu klāstu. Tagad līdztekus obligātajām veselības pārbaudēm viņi var saņemt ārstu speciālistu konsultācijas un apmeklēt fizikālās terapijas nodarbības. Darbam centrā piesaistīti arī jauni speciālisti, kas gada griezumā ļauj būtiski palielināt veicamo pārbaužu skaitu. Tas ir nozīmīgs ieguldījums mūsu jauno sportistu veselības aprūpē. Būtiskākais iegūms ir tas, ka visu veikto pasākumu rezultātā bērni un jaunieši tagad var saņemt kvalitatīvas sporta medicīnas pakalpojumus tepat Daugavpilī, nebraucot uz Rīgu, kā tas bija līdz šim. Turklāt šīm pārbaudēm tagad tiek saņemts valsts finansējums, nevis tērēti pašvaldības līdzekļi. Iepriekšējos gados bērnu profilaktiskās apskates padziļinātās, kas saistītas ar pielaidi un ar atļauju nodarboties ar sporta skolās. Agrāk to veica tikai par pašvaldības līdzekļiem, bet tad, kad mēs uzzinājām, ka valstī šis pakalpojums tiek apmaksāts, bet bija jāpārstruktūrē sporta medicīnas centra darbs, bija jāpaplašina telpas, bija jānodrošina lūk šī Eurofit metodas ieviešana, mēs tiešām veicām ļoti lielus darbus, lielu pārveidi, un tagad pēc mūsu statistikas datiem, ja pērnējā gadā tika šī Eurofit apskata veikta apmēram 1800 jaunajiem sportistiem, tad jau uz šo gadu ir noslēgts līgums par finansējuma piešķiršanu par apmēram 2500 jauno sportistu apskati. Pārmaiņas pozitīvi vērtē arī centra speciālisti, kuri uzsver, ka pieeja procesam ir kļuvusi daudz profesionālāka un padziļinātāka. Te mums, kā jūs jau redzējāt, ir divas lielas zāles, kas paver plašāku loku mūsu pacientiem. Līdz ar to arī ir individuāla zāle slinga terapijai. Ir labāka un profesionālāka pieeja mūsu pacientiem, bērniem, sportistiem visnotaļ. Kā arī nāk pie mums arī maksas pacienti, līdz ar to arī viņiem tā kā individuālāka iespēja palīdzēt. Medicīnas apskates jomā arī sportisti nāk pie mums reizi gadā uz padziļinātām medicīnas pārbaudi to. Agrāk tā bija pamatpārbaude un uz doto brīdi mums ir valsts finansējums, un kad pacienti nāk un kārto analīzes, kardiologa arī, kardiologs apskata to kardiogramu, līdz ar to profesionālāk atkal ir attieksme pret tiem sportistiem jaunajiem. Aizvadītā gada laikā papildus vairāk nekā 1800 pārbaudēm pēc Eurofit metodas centrā nodrošinātas arī vairāk nekā 500 sporta ārsta konsultācijas un medicīniskās apskates, kā arī vairāk nekā 4000 rehabilitologa konsultācijas un fizioterapeita individuālās nodarbības. Palielinot iestādes kapacitāti, šogad paredzēts turpināt attīstību nākotnē veidojot to kā reģionālās nozīmes centru. Plašāka informācija par Daugavpils sporta medicīnas centru, tās sniedzamiem pakalpojumiem un citām aktualitātēm atrodama Daugavpils bērnu veselības centra vietnē dbvc.lv. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstpilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.